Man viņš ir patīk tik trashy šis izskatās. Jā. Bet tādu vibe vajag. Trash for life. Sveiki! Sveiki! Un... ko mēs varam pateikt vēl? Es nezinu, jā. Sveiki! Kā jūs redzat, manā kanālā šodien ir tikai es, bet arī Elīza Kupča. Čau visiem, man sauc Elīza Kupča, es esmu Forša. Un viņa ir no TikToka. Jā! Un pāris dienas atpakaļ mēs ielikām mūsu Instagram storijos, kur jūs varētu uzdot mums pikantus, karstus, kaislīgus. Bez limita jautājums. Bez limita, sky's the limit. Nē, sky's not the limit, ja tur nevi nekādu limita. Ārā no komforta. Pilnībā. Un mēs atbildēsim uz jautājumiem, no kuriem mēs izvairījāmies visu savu dzīves. Es nav prasījis viņas agrāk. Un mēs uz viņiem atbildēsim dzerot. Dzerot. Jā. Neuzsāk šitā. Būs labs. Mēs sākumā atbildēsim uz pāris jautājumiem no mani Instagramā, kas visticamā krustojas ar tevējiem. Jā. Yeah. Un mēs atbildēsim uz kaut kādiem 10-15. Jā. Yeah. Un ja jums patīk šis video, dokumentējiet. Viņas visi... Sociāli, kur viņi var atrast un uzrakstīt viņa hate komentāru būs lejā. Uzrakst tikai, es esmu rasnaja, nē, es tev nepamanīšu. Nepamanīšu. Es nekad no tevis neaiziešu. Es arī atbildēšu uz vārdu. Tātad. Ideja ir sākt sākumā iedzerot šotiņu, vai ne? Es domāju, ka mēs varam maukt, piemēram, ik pa laiku. Jā, mēs sāksim ar to, ka mēs iedzersim šotu. Un tad mēs varam vienkārši maukt tālāk. Jā. Nav baigi daudz, ko mēs varam darīt, izņemot vienkārši dzert. Jā. Un jā. Tātad, pirmais jautājums, kur pirms tam mums vajag ieliet? Šotas. Kupča ielies? Tātad, fun fact, es nedzeru neko... Fun fact, salt. But really, really sad fact. Jā, es nedzeru neko salta, tāpēc man ir jāizdzer pliekans ūdens. Es savukārt esmu tik krēsni, tāpēc, ka man patīk saldumi, tāpēc es paņemšu kaut ko saldu. Jo jūs visi noteikti rakstīsiet tāds lietas, tāpēc zekur. Jā, tas ir tikai normāli. Mēs atļaujam savu par esnām. Jā. Jo mēs zinām, kāda ir realitāte. Jā, tā kā mēs skatāmies sev acīs. Un, jā. Let's go. Mēs izlasēmiem jautājumu. Nē. Mēs dzersim pa katru. Mēs būsim reāli drunki, mēs saku tā. Jā. Tā reāli būs, man tas šotiņš vēl neiet nostrēli. Ja tu būtu pretējais dzimums uz vienu dienu, pirmā lieta, ko tu izdarītu? Es ar tevi pārgulētu. Es ar tevi arī. Tev vairs sarunās, ja mēs paliekam par večiem, mēs vienotu. Ko es darītu? Es noteikti sev daudz aiztiktā. Jā. Man vienkārši, es nezinu pēc, man būtu tāds, kā tas ir. Jā. Tā kā, es gribētu iet meitenē, es gribētu rociņā, es gribētu ar čaleri pamēģināt, man būtu... Viss, ko es varētu, es pamēģinātu, lai es vienkārši zinātu un būtu empātiskāka pret vīriešiem. Zinīt, viņa strāgli ir mani strāgli. Damn, girl! Nē, es noteikti... Hose Jā, hose. Paņem tu malkas? Es paņemu prostitūtu. Es paņemu prostitūtu. Jo, zin kā, ja mēs tad dzīvo tikai vienu dienu, ja, kā puisis. Un tu paņem tādu meiču, kas, nu... Man nepiepilda tavs vēlēšanās. Es piepildīju tavs vēlēs. Ok, nākamais jautājums. Iedzeram. Iedzeram. Iedzeram, let's go. Tā. Nākamais jautājums ir... Muļķīgākā lieta, ko zēns ir darījis, lai iegūtu jūsu uzmanību. Pārklās ar prostitūtu. Nopietni? Jā. Ak, Dievs, tā kā, lai iegūtu tavu uzmanību. Jā. Man ir tāds trakākais, kas ir tā kā, es pateicu, ka man patīk holokausts. Tā kā tas notika. Tev patīk? Nu, nē, tā kā uzzināt. Tev ir tāds, man patīk uzzināt daudz ko par to. Un tas puisis man pateica, es zinu daudz ko, un sāk stāstīt pilnībā neuz to pusi. Pilnībā viss bija nepareizi, pilnībā viss, un es sēdēju, man bija tāds, damn. Tas tā kā runāt par holokaustu, bet viņš tev stāsta par Amerikas to revolūciju. Depresiju to, Great Depression, eitinos. Vienkārši stāstīt par plague, kas bija 15 gadsimta Spanish flu. Vai jūs esat bi-curious iederam? Ko nezinu? Bi-curious, tas nozīmē, ka tev
Ja es nekļūdos by curious, ir cilvēki, kuri tev gan meitenes, gan čaļi, tā kā, kad tu plūdo. Bitches back with HD quality. Tātad, by curious, ja es nekļūdos, nozīmē to, ka tev interesē gan. Bet, by curious, es esmu bijusi attiecības ar meiteni. Es ne. Es teiktu, ka jā. Nu, es ne. Man meitene var likties simpātiski vai kaut kas tāds. Bet seksuālā veidā, no. Ok, kā... bet varētu piedalīties trīsumā? Nē, ar meiteni nē. Tikai divam čaļiem? Jā, tāpēc, ka man patīk dominanti. Tev patīk, ka tev čaļīs no tā black. Jā! Es esmu skatās viņu livestreams, kas saka TikTokā. Viņam ir labi TikTokī. Viņam ir ļoti labi livestream, kur viņš iekārši nedarbojas ar sportu. Jā, tie ir ļoti labi. Viņš pat nerunā ar mums, viņš iekārši... Viņš iekārši nedarbojas ar sportu. Jā, tieši tā, un tas ir ļoti simpātiski. Un man ir vēl vien... Negribu iedzirt vēl vien čatiņu? Dabā, mēs sākam izlas jautājumu. Ok! Tas ir... Ok. Labāk pālī attopies bijušā gultā vai labākās draudzenes draugu gultā? Pagaidu, izlas vēlreiz. Man īsa vienu izrādās par to. Labāk pālī attopies bijušā gultā vai labākās draudzenes draugu gultā? Jā, jo tā kā... Nu tā kā, kas notiks? Nu nekas. Ziniet, tā kā dienas beigās bijušo draugu, nu, viņš ir loks un to zina, tu viņš aizmirsti, bet... Ja tu attopies savas labākās draudzes drauga gultā, tad tur ir draudzība padirstā. Man tā vienreiz bija tikai otrādāk. Man arī. Ne, es negulēju ar to draugu. Mana draudzene. Jā, draugu. Yes! So, we're just drinking. Ok, mēs tik atbildējām. Bet, stop. Man uznāca uz augšu. Tas skats būs ļoti krimināls. Kurš seksīgākais latviešu vīrietis? Kupča! Es spējāju, viņi man uzrakstīja seksīgākais latviešu čālis būtu... Man nešķiet, ka ir jums vārdīgi seksīgākais. Jēzus Kristus! Dievs ir visās mājās, viņas bija pasaules cilvēks, viņas kaut kāds vēl zinu. Un viņš tagad skatās, kā mēs zinājām. Viņš zina. Cheers to that! Bet tev arī jāatbildi seksīgākais. Es negribu teikt. That's a tough one. Tāpēc, ka... Es nezinu, manim iegājuši bail. Ir tāds aktieris Kaspars Dumburs. Viņš ir reāli hot. Jā? Viņš ir reāli hot. Moši man arī liksies, kā seksīgākais Kaspars. Kas? Kaspars Dumburs. Dumburs? Oh, Jesus Christ. Tev šķiet, viņš ir seksīgākais? Nu, es nevaru citu iedomāties. Viņš ir smuks. Un viņam ir arī smuks ķermenis. Es kaut kādā seriālā redzēju. Es varētu pateikt, ka tas puisis, kurš man patīk, ir seksīgākais puisis, bet man nepatīk. Man ir seksīgākais vīrietis, kurš man šeit ir seksīgākais vīrietis. Viņš ir krievs, krievu aktīvs. Es parādīšu viņu. Kāds ir vispār atzīsts kā seksīgākais vīrietis pasaulē? Pēc kā viņi sāca, tagad es neatzos, kā sāca to čala, kuru simpoju gadījumu. Bija kaut kāds Maksims no Zakritei školu. Viktors. Nē, akaroči, man nav neviena latviešu čaļa, kurš man šeit seksīgākais. Es nevaru iedomāties. Man šeit ir simpātis viņš čālis, arī aktieris. Es negribu sākt viņu vārdu, pēc ka mēs deitojām. Bet parādi man vismaz tu. Jā. Es jūtos nedaudz iedzērusi un man ir krušķurlīdzīga. Viņi visi Latvijā, runāju par vīriešiem. Visi vīrieši saka, ka mēs neesam pietiekami skaisti. Viņš pēc mazliet zina publiski cipā. Bet Latvijā ir skaistas sievietes. Jā, bet tā kā ka plasē sievietes nav skaistas. Un tad mums diemo mūziķi, aktieri, visi pēc kāds. Un tad mēs esam tās jukušās, kuras pasaka, es neesmu neglīga, jo man diemo un es satiekos ar šiem cilvēkiem no industrijas. Bet tad visiem pārējiem bija kaut kāds, nē, nedod Dievs, ka mēs mums pieķersat. Jā, jā, jā. Es nezinu, kā kāds rītīgi, what the fuck. Tagad tev jāpaskat jautājumu. Nākamais no manis, jā. Tagad skatā savu stories. Es esmu egoiste. Iekārši svaipo savu stories. Ok, es zinu. Kā dabūt puisi? Jautājot pareizajiem cilvēkam, kur man nekad nav bijis puisi, ne, man ir viens bijis, bet... Tu nebija nedēļa atpakaļ? Nē. Mēnes atpakaļ. Kas tad viņš bija? Pastāst. Sarkani paliku. Kroči, man bija puisis. Nu, ne jau mēnesi atpakaļ. Gada atpakaļ. Viņam kauns no manis, man kauns no viņa. Tātad mums nav puiša un viņam nav bijis draudzene. Ļoti labi, vai ne?
Papateikt ar sadarbību. Jā, mēs tā kā sarunājām, ka viņam ir kauns no manis un man ir kauns no viņa. Viņam bija ļoti nesmuka gaita. Es speciāli vienmēr prasīju, lai viņš paliek, lai es palieku mašīnā. Un viņš aiziet viens pats uz veikalu. Es negāju ar viņu, jo viņam bija nesmuka gaita. A, un te gribi... Es esmu kādu pievērt tajam dealbreakeriem. Zini, kas vēl bija? Nu, kad izsās... Atceries to puisi, tu gan jau to domā par tavu mēnešu puisi. Jā. Tu zini, kur? Jā. Tur, kur mēs bijām. Jā. Jā, okei. Kruč, bija tā, ka viss ir superīgi, viņš ir skaists. Nu, man tā likās. Viņš ir jauks un viss ir rītīgi nice. Un mēs tagad izejam ārā. Un tā kā viss ar viņu ir kārtībā, pilnībā viss. Un viņš sāk staigāt. Mamma mīļā! Viņam kājas bija tādas, tā kā, nu... Milzīgs tā, kā, viņš bija buff boy? Nē, tā kā, skaties, nu kāja, nu pēda šitā. Jā. Un kājas nereāli tievas, un viņš gāja tā kā klauns. Un es tāda, neskaties uz kājām. Un es nevaru. Un tas bija neglīti. Nedari vairs tā. Tu zini, ka ne. Man nekad nav bijis problēma ar čaļu gaitām. Es nevaru iedomāties, ka es jau kad dzīves un paskatījos, kā čaļas sīt. Tu esi redzējis, kādu buišu man patīk? Nu, tas es tikko redzēju. Es tikko paskatījos. Es sapratu tavu gāmu. Man patīk tie tādī skater boys. Ko jūs domājat par barīšiem? Es domāju, ka tā ir ļoti laba lieta. Small dick energy. Jā. Yeah. Man šķiet, ka visi, kas body shamo... Tu tikko body shamo džekus. Jā? Small dick energy. Ā, tā ir tāda maz pimpiša energija. Tu drīkst. Maz pimpiša drīkst bodīšiem, kad ir ne... skapjūst. Tātad. No. Tātad. Nākamais jautājums. Mēs atbildēsim vēl trīs, un mēs ejam prom. Jā, mums ir vajadzīgs iet prom. Jā, mums steidzamies. Tātad, domas par mauka vārdu lietošanu. Tā ir profesija. Nē? Nē? Nu jā, tā kā prostitūta. Tā nav? Prostitūta. Bet mauka nav vēl tas pats, kas prostitūta, mauka ir vairāk lamuvārds. Jā? Es ok, zinu, tas nav, es nezinu, man kaut kā... Es nezinu, man jau liekas, ka mauka un prostitūta ir kā vienādā līmenī vārds. Es neinteresējos par to. Jā, nākamais jautājums. Ok, nākamais jautājums. Vai esat sastapušās ar apsmiešanu? Kāds izpaudās un kā ar to tikai? Jūs redzējāt mūsu TikTokos? Jā. Jūs redzējāt, kā mēs izskatāmies? Kā losens. Let's go! Nākamais jautājums. Es tikai pagad, bet jāiedzer. Ui, mēs visu laiku dzeram, zini, man jau sāk... Dzerām! Zemeslodze sāk riņķot ap mani. Mīļākā sekspoza. Sunītis! Tas atkarībā no izmēra, kāds ir čelim. Honestly, tas ir atkarīgs no izmēra. Ja čelim ir pa lielu, yeah. Tad sunītis ir the painfulest shit ever. Nu jā, bet sunītis... Bet, ja čelim ir fine, tā kā, nice. Vidusspēra. Nice cook. Nice dick. Pagā, bet... Honestly. Kas ir Tinderi vispār labs? Nezinu, es... Tas ir Tinders? Man ir Tinderis. Man ir Badu un Tinderis. Es zinu, man ir Tinderi un sajauc viņu ar to mēnešu reizu aplikāciju. Reāli. Parācās bildes. Pasties, kas man uzrastīja. Vai! Hello? Un viņš lives in Rīgā. Vienu kilometru attālumā, tāda dzīves. Love meeting new people, man nature lover, enjoying cooking Netflix. Šāda? Šāda? Wow. Šāda? Wow! Karsti! Karsti! Pikanti! Tātad... Vēl viens jautājums, un tad mēs ejam prom. Mums vajag kaut ko tā kā, kaut ko vēl, bet kaut ko parunāties mums vajag. Gribu vēl vienu video, kur sikšu vajag. Drunk talks. With Eliza and Sudrabkaya. Liels paldies, ka noskatieties šo video. Jā, tiešām liels paldies. Tā kā super duper.
Es zinu, ka šis bija nedaudz pārāk haotiski priekš jums. Īstenībā ne, kāpēc es vienmēr atvainojos savu YouTube kanālu? Nē, nevajag atvainoties. Nekad neatvainošos. Un tiekamies nākamajā video, ja jūs gribat sex talk ar mums abām divām, lūdzu nokomentēt lejā jautājumu zem šī video. Jā. Visās, kā... vai uzrasiet mums privāti, mēs jums noskriņšos. Jā. Un jebkāds jautājums par seksu, body positivity, jo pikantāk ir labāk, un varbūt, kas zina, varbūt pēc divām, trim dienām mēs atgriezīsimies. Tieši tā. Kas... Arī tādā pašā setupā ar alkoholu apkārt. Mēs nelietojam alkoholu. Nē, mēs nezinām. Šis ir... Feju zāli, ai, un man ir hašiš. Kad noskaties video, neaizmirst subscribe-ot manu kanālu. Tev ir PewDiePie. Tev ir kanāls, tev ir actually YouTube kanāls. Man ir, jā. Mēs varam uzfilmēt tagad. Tagad priekš tava kanāla video. Es taču needituši. GoFundMe, Elize Kupšai, nenotiks šodien. Mēs varam uzfilmēt TikToku. Uzredzējumi tās.